Re! Viss ēters ir te! Bērnu un pusauģu uzticības tālrunis 116 111 šodien tiešsaistē iepazīstinās ar savu jauno dziesmu un īpaši tai izveidotu videoklipu. Par to šorīt mēs runāsim plašāk ar Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijas ģimeņu ar bērniem atbalsta departamenta direktoru vietnieci Andu Sauļūnu. Labrīt! Labrīt! Februārs ir uzticības tālruņa dzimšanas dienas mēnesis, turklāt šogad tiek svinēta nozīmīga 15. jubileja. Cik ikdienā liela noslodze ir bērnu un pusauģu uzticības tālrunim un cik daudz zvanus ikdienā saņemat? Jā, jāsaka tā, ka šo 15 gadu laikā tas cipars ir ārkārtīgi iespaidīgs. Par to noteikti sekos arī informācija, bet, lai saglabātu nelielu intrigu, bet šobrīd, ja mēs skatāmies pagājušo gadu, tad tie ir bijuši aptuveni 6000 zvanu, 6000, vairāk kā 6000 konsultāciju. Un jāsaka tā, ka bērni zvana aizvien pietiekami aktīvi un īpaši pandēmijas laikā, kad ir bijušas dažādas grūtības, īpaši varbūt ģimenes kontekstā ir emocionālas grūtības, bērni meklē šo atbalstu un palīdzību. Tādēļ jāsaka, mūsu ikdienā ļoti labi, jāsaka, tā ir tiešām noslogota, un mēs varam sniegt šo atbalstu. Ja mēs tā proporcionāli salīdzinām, tad, kad ir parasts, normāls gads un pagājušais gads, kas ir pandēmijas gads un ļoti sarežģīts, par cik pieauga zvanu skaits? Vai tas pieauga? Pieauga zvanu skaits atsevišķos tematos. Ja mēs, piemēram, domājam par tādām emocionālām grūtībām, piemēram, zvanu skaits palielinājas par vientulību saistībā ar izmisumu sajūtu, attiecību grūtības ģimenē, tie ir tie zvani, kas ir pieauguši. Lai gan mēs nevaram runāt par tādu zvanu skaitu kopumā, ka būtu pieaudz šis cipars, jāsaka, šīs sarunas ir daudz dziļākas un daudz intensīvākas. Jā, līdz ar to tās konsultācijas, viņas ir vairāk vairs tieši uz atbalsta sniegšanu. Jā, un cik tad dziļas un tās konsultācijas ir no uzticības tālruņa puses, cik daudz izdodas palīdzēt, kādi ir tie virzieni, kā jūs mēģināt palīdzēt un rast risinājumu? Jāsaka tā, ka visi mūsu konsultanti ir ar psiholoģisko izglītību, kas ir ļoti būtiski, jo viņi ir tie cilvēki, kas tiešām ir arī trenējušies gadu gaitā un izgājuši apmācības, lai tiešām varētu ar katru zvanītāju atrast tādu individuālu pieeju un lai varētu sniegt maksimāli šo te palīdzību. Ja mēs domājam par katru zvanu, tad pirmais, protams, ir saprast, kas ir noticis, kas ir varbūt tā grūtība, kas ir tas, kas visvairāk sāp šim te zvanītājiem, bērnam, pusaudzim, un tad kopīgi ar konsultantu ir iespēja meklēt šos iekšējos resursus un saprast, kā tad risināt katru situāciju. Protams, ka šogad uzticības tālrunis ir papildināts ar jaunām iespējām, vai varat lūdzu pastāstīt par to mazliet plašāk? Protams, jā, man jāsaka tiešām ar lielu prieku, ka šo te 15 gadu laikā mēs kā jau īsts pusaudzis esam auguši, attīstījušies un gājuši līdz laikam. Ja sākām mēs ar tālruni, tad šobrīd mums ir iespēja arī rakstīt čatā, rakstīt e-konsultāciju, un pavisam liels jaunums ir arī mūsu mājaslapa, kas ir nu pat svaigi tapusi. Ar to arī tiešām ļoti lepojamies un priecājamies, jo šī mājaslapa ir īpaši piemērot bērniem un pusauģiem. Ar to var arī sazināties sev vēlamā un ērtā veidā, un ir, protams, arī tapusi aplikācija. Jā, un jūs jau sakat, salīdzinājumos runājot, ka uzticības tālrunis gluži kā pusaudzis ir audzis un veidojies 15 gadu, un šis pusaudžu vecums parasti arī ir tas, kad dažādas radošas izpausmes nāk prātā, un tad šorīt mums arī saruna par vienu ļoti radošu izpausmi. Jā, jāsaka tā, ka pagājušais gads mums bija tāds ļoti īpašs, ar ļoti daudziem jaunumiem, tā skaitā arī ar tādu citu vizuālo identitāti, ja jāsaka seju. Un mēs sapratām arī, ka ļoti būtiski atrast to savu balsi, uzrunājot cilvēkus, kas varētu mums palīdzēt atrast šo te balsi. Jā, sapratām, ka ir svarīgi nodot to savu uzticības tālrunim, varbūt galveno misiju, galveno sajūtu, ka patiesībā ir ļoti svarīgi rast sevī šo te drosmi, meklēt iespēju sazināties un uzticēt to, kas varbūt tajā brīdī visvairāk ir sāpīgs. Un otra lieta, kas bija saistīta ar šo te dziesmu, bija tā mūsu lieliskā iespēja iet līdz jaunajam laikam. Un Nauris Brikmans, kurš arī šīs te dziesmas izpildītājs un aktīvi piedalījās arī radīšanas procesā, bija viens no tiem cilvēkiem, kas nāca klajā ar domu par to, ka tā varētu būt aplikācija TikToks un šis te deju izaicinājums. Jā, tāpēc mums bija arī iespēja ar savu dziesmu jau pabūt TikTokā.
un aicināt gan sabiedrībā zināmas cilvēks, gan arī bērnus pusauģi piedalīties ar savu aktivitāti un pabūt arī tajā mūsu pasaulē. Nu ko, tad šobrīd paklausāmies šo radošo veikumu. Cilvēki, kuri uzklausīs, tevi nemācīs. Tu esi viņējais, viņi tavējie. Nebaidies, uzticies, sazinies. 1-1-6-1-1-1 Kā rīkoties, vairs nav padoties. Katram gadās būt sudušam, mazāk mīlētam. Vienmēr blākus ir tās, kurš roku sniegs. Nebaidies, uzticies, sazinies. 1-1-6-1-1-1 1-1-6-1-1-1 Nu ko, tālriņa numurs 1-1-6-1-1-1 ļoti vienkārši atcerēties un savukārt mājaslapas adrese arī šobrīd ekrānos var redzēt www.uzticības-tālrunis.lv. Mēs jau paskatījāmies tiešām, var pavisam vienkārši sākt sarakstīties. Paldies jums šajā rītā par sarunu. Paldies liels. Paldies. Par bērnu un pusauģu uzticības-tālruni šajā rītā mēs sarunājāmies ar Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijas pārstāvi Andu Sauļūnu.